Tātad koncertā mēs ceļosim laikā un telpā, un mums pašiem tas būs tikai piedzīvojums un trīs arī jaundarbi. Tā savas emocijas pirms šā vakara koncerta Dzintaru koncertzālē atklāja populārais Ksailem trio – taustiņu instrumentālists Raimonds Petrauskis, saksofonists Oskars Petrauskis un marimbas meistars Rihards Zaļupa. Un par šo koncertu arī plašāk dzirdēsiet turpinājumā. Ar mūziķiem tikās kolēģi Ilze Strenga. Viņa sižets jautudēļ. Mēs mēģinām noskaidrot, kāpēc saldētiem nesaust. Tas iemesls nav tāpēc, ka ārā ir silts. To var saprast no muzicīķis, vai ne? Jo neviens negrib tādu saldēti. Pēcgadā jau ikvienā ienākot arī sentiments. Atklāja mūziķis Raimonds Petrauskis, kurš Ksailem trio šī vakara koncerta Dzintaru koncertzālē uzrakstīs jaunus skaņdarbus. Tradicionālās svētku melodijas oriģinālā instrumenta kombinācijā mūziķi pārlikuši miniatūru ciklā Vēstuli Ziemassvētkos. Mums bērnība asociējās ne tik daudz ar Pētera Čaikovska bērnu baletu Riekskodis, kā ar Džona Viljamsa mūziku Viens pats mājās, kur viņš tik daudz ko ir iedvesmojies no Pētera Čaikovska ģeniālās Riekskodis, ka mēs izdomājam, kā būtu ja abi šie skaņreži satiktos. Un tas būs pirmais skaņojums, tā būs četdaļīga bērnības trio fantāzija. Marimbas meistars Rihards Zaļupa savu jaundarbu nosaucis Tik, tak, tik. Nosaukumā trīs vārdi, kur simbolizē arī viņu jautro savienību. Ikdienā, ko mēs varbūt tā baigi nepiefiksējam, bet mēs tik ļoti skrienam līdzi laikam, visu laiku, paspēs, nepaspēs, paspēs. Un arī tur tā doma bija mazliet apspēlēt šo visu tēmu, kad visu laiku it kā ātrs ritms un ātrs skriešana, pa vidu tomēr kaut kādu apstāju, bet tomēr beigās tik un tā viss nesās un beigās tad kaut kur nokļūst. Saksofonists Oskars Petrauskis koncertā sava instrumenta skanējumam pielicis klāt kārtīgu fantāziju. Būs efekti, elektroniku un viss viņa saksofona klāsts. Par tām alūzijām, kas ir iekļauts no, gan no Ziemassvētku melodijām, gan no tiešām pasaulē atpazīstamām populārām melodijām, tad liekas, ka tā ir tāda forša iespēja improvizēt, meklēt jaunas impulsus savstarpēji, kas man liekas, mūsu trio vienmēr ir bijis īpaši, šī te saruna uz vietas, uz skatuves, improvizācija, un man liekas, ka tas arī ļoti ietekmē klausītājus. Mums ir tāda Ksailem trio paradža, kad, var sakot, visas lietas, kuras mēs negribam, lai piepildās visas negatīvās. Mēs gribam pārvērst pirmkārt to visu pozitīvajā un ar smaidu nospēlēt to visu mūzikā, lai tas dzīvē nekad nepiepildītos, bet no tā atvadoties mēs gūtu prieku. Līdz ar to mums būs viena jaungada svīta, kur būs veltīta visiem iespējamiem negadījumiem, kas jūs var piemeklēt vecgada vakarā un arī jaungada sākumā, lai tie nekad nepiepildās. Ksailem trio koncerts šovkar Dzintaru koncertzālē. Ilze Strenga, Ince Ivans, Latvijas televīzija.